Kas ir Omskās kustības vērtības? Es varu pateikt tikai savā izpratnē, kas ir šīs vērtības. Nē, kas ir definēts? Tā rakstīts. Nē, es jums tādā veidā nenosaukšu. Olimpiskās vērtības ir brīvība no politikas. Politikai nav jābūt olimpiskajā kustībā. Un arī zināms vidusceļš no naudas. Tās ir tās vērtības, kas ir neatkarība. Neatkarība ir galvenā olimpiskās kustības vērtība. Sports ir viena no pamata cilvēku tiesībām, kas ir hartā rakstīts. Sports ir viena no pamata cilvēku tiesībām. Un attiecīgi no tā, es saku tālāk, pieejamība. Jābūt ir neatkarībai no cilvēku, no ne tikai no politiem, bet no trešajām pusēm jābūt neatkarībai. Es varētu definēt to arī būtībā, kas ir rakstīts Latvijas sporta likumā. Tur būtībā tie punkti arī varbūt tās ir, tas ir labs pārvaldības princips. Pārvaldība darbā demokrātiskas pārvaldes struktūras, skaidra mērķa, taisnīgas procedūras, atklātība. Pamatvērtības ir definējis Tomas Bachs pēdējās tāds apkopojas 2014. Gadā, martā, kad Soks izdeva savu dokumentu Agenda 20 plus 20 tātad, un ar 40 rekomendācijām. Un šajās, teiksim, savā tā ievadrunā viņš minēja 11 pamatvērtības. Bet es jums teikšu tā, kā es to saprotu. No vienas puses, tad pirmā pamatvērtība ir izcilība. Izcilība tā ir, teiksim, kas ar ko mēs arī, jūs minējāt, mēs ap divi ar Anas esam olimpiādā bijuši. Mēs tiešām mēs arī, teiksim, atbalstu Anas stanī uzstādījumā, kad mums tas augsts sasniegums sports olimpiskajai komitejai tomēr ir tas pamatmērķis. Izcilība. Nākošais, no kas ir minēts, teiksim, kas šobrīd mums ir aktuāls, un bet agrāk varbūt mēs par to nedomājam, ir miers. Draudzība, sadarbība, godīga spēle.